Nu, apsveicu īstīni to pirmo uzvaru šajā sērijā. Kā gatavoties šai spēlē pret Liepājniekiem un kā gatavoties šai sērijai kā pašai? Nē, treniņos ļoti vērojām Liepājas, tā kā hokeja stilu, kā viņi spēlē, kā viņi iziet no zonām vispārējo. Un tā arī gatavojāmies. Vācākiem bija baigi maz darba treniņos, jo bija baigi daudz taktiskie uzdevumi. Un nu nekā īpašs, kā uz visām spēlēm. Play-offs ir play-offs, play-offā uzvar komanda, kas mazāk ielēž vārds. Komanda spēlē aizsardzībā un spēle kā tādu. Es apmienāšu šodien? Jā, noteikti. Pirmais periods bija ļoti labs. Man liekas, ka man pat bija tikai kā divi metieni. Bet pēc tam jau uz nogruma foniņa. Uz nogruma foniņa sāka rasties kaut kādi momenti, bet tad jau aizgāja spēle atkal. Uz to pusi labi, tur arī grib paslavēt Miščuku, viņš tur arī pāris reizes atstāja komandas spēlē. Tā kā. Pēc mazā nekā 24 stundiem un nākamā komandas spēle, kāds būs sagatavošanās process nākamajam mačam? Un tagad baigi nesenēt, nomierināties, 5 minūtes, jā, uzvarējām visu un pēc tam jāgatavojas nākamajai spēlē, nekas vēl nav izdarīts. Ir 1-0 sērijā tikai un tik uz priekšu un jāuzvar un nav cita doma. Galvprāt, taktikā kaut ko rītā mainīsiet? Tas jau jāprasa Oļegam, es jau nezinu par to īsti, tā kā tas to prasam Oļegam. Paldies tev. Jā, paldies.